Re, viss ēters ir te! Bet Karostā pēdējo gadu laikā uzceltas vairākas rūpnīcas. Taču nu pirmoreiz tiek būvēta ražotne, kas savienota ar vēsturisko apbūvi divām Krievijas cara laika ēkām. Rūpnīcas kopējās izmaksas ir 4,2 miljonu eiro, no kuriem 1,5 miljonus ir Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējums. Projekta, kur plānots gandrīz 40 jaunas darba vietas, arhitekts, būvnieki un dome gandarīta, ka vietā, kur atrodas arī turisma objekts Karostas manēža un nav apdzīvota neviena ēka, beidzot kāds nolēmis attīstīt uzņēmējdarbību. Kad uzņēmums EB Liepāja Karostā sāk meklēt vietu jaunas būvniecības veidņu paneļu ražotnes celtniecībai, bija izvēle to darīt pilnīgi tukšā vietā vai uz zemes gabalu, kur jau atrodas divas 19. Gadsimta beigās celtas virsnieku dzīvojamās mājas. Tās bija Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldes pārziņā. Jau daudzas gadus stāvēja tukšas un ļoti sliktā stāvoklī. Atbilstoši pilsētas attīstības plānam, veicot jaunu apbūvi vismaz pret Zemgales ielu vērsto namu fasādes, jāsaglabā to vēsturiski. Kajā izskatā. EB Liepā izšķīrās par labu vēsturē, lai gan tas ievērojami sadārdzināja projektu. Lētāk būtu bijis viņu nojaukt un uzcelt jaunu. Šai mājai ir aura. Tiešām viņu var sajust, viņa tā aura ir pozitīva un sajūta ir ļoti laba. Vai tāda būtu, ja mēs viņu būtu nolīdzinājuši līdz ar zemu un uzcēloši jaunu, iespējams lētāku, stikla klucīti, neesmu pārliecināts. Topošās rūpnīcas arhitekts Gundars Vīksne gan uzsver, ka šī nav vēsturisku ēku restaurācija. No vienas, kur atradīsies ofisa telpas, tiks saglabāts un atjaunots tikai ārsienas. Savukārt no otras mājas atlikušas tikai divas sienas, kas iekļauts jaunās rūpnīcas būvapjomā. Jāpiebilst, ka abām ēkām nav piemērots arhitektūras vai pilsētu būvniecības pieminekļu status. Mēs esam noārdījuši lielāko daļu no tās ēkas, nu, kas patiesībā, nu, jā, arī es saku, nu, tas ir sāpīgi, ja, bet nu, ja mēs tagad liekam svaru kausos, nu, vai nu mēs šo ēku saglabājam tāpēc, ka no tās ēkas mēs pusi noārdam, vai viņas vienkārši visas sabrūk, ja, nu, tad tādā veidā vērtējot, tad jau labāk saglabāt šo vienu puslīdz labā paskatā un to otru upurēt. Būvdarbus un senu ēku fasāžu atjaunošanu veic uzņēmums UPTK, kas atzīst, ka darbi tagad pandēmijas laikā mazliet iekavējušies strādnieku slimības un materiāli ielgušās piegādes dēļ. Taču viss tikšot pabeigts norunātajā laikā līdz nākamā gada vasarai. Liels ķēpīgs darbs ir šo ķieģeļu atjaunošana, aizmūrēšana, nu, ar tiem pašiem atsevišķiem ķieģeļiem strādājam. Mūrnieku ar šodien vairs nav tik daudz, kas to tā labi varīt. Viss ir gandarīt par to, ka te nav nestāv kaut kāds, kā saka, klucis ceļs, ka šeit ir šī vēsturiskā ēka, tiek atjaunota. Par iespēju Karostā celt jaunu rūpnīcu vai biroju ēku, sapludinot to ar kāda vēsturiska nama fasādi, Liepājas sēz pārvaldes arī interesēt vēl kādu uzņēmēju. Pagaidām nevienu konkrētu investoru viņi gan nosaukt nevar, un tukšo nevienam nevajadzīgo cara laika māju stāvoklis turpina pasliktināties. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.